Kā Vatex ūdens filtram nomainīt injektoru? Vispirms aizver ciet ienākošo ūdens vada apvadlīnijas ventīli. Tad izlaiž ārā ūdeni no sistēmas tuvākā krāna. Tad aizgriež aizejošā apvadlīnijas ventīli. Injektors atrodas šajā te nodalījumā un to var atskrūvēt, dabūt ārā atskrūvējot šo te korķi. Korķi vai nu atskrūvē ar rokām, vai ar speciālu tam paredzētu atslēgu, kuru ieliek sazobē un atskrūvē vaļā. Zem šī korķa ir jāpārliecinās, vai viss ir savās vietās. Tas ir, šeit ir jābūt korķim, šeit ir jābūt injektoram un šeit ir jābūt sietam. Ja siets ir netīrs, tas ir jāiztīra vai jāizmazgā. Injektoru izņem ārā ar šīs te korķa maliņas palīdzību. Un tad vainu viņu iztīra un pārliecinās, vai ir caurums pa vidu injektoram un izpūš un liek apakaļ, vai arī nomaina, ieliek jaunu. Vēlams tādas pašas krāsas. Tad, kad liek injektoru, ir jāiespiež tas iekšā. Un tad skrūvē atpakaļ korķi. Atslēga nav vajadzīga, pilnīgi pietiek, ja ar roku stingri pievelk. Ar to ir pietiekami. Tad atveru vaļā aizjošo apvadlīnijas ventīli un pienākošo apvadlīnijas ventīli. Tad ieteicams uztaisīt filtra skalošanu, lai pārliecinātos, vai tiek piesūkts sāls vai zilie graudiņi vai gaiss.